Sveiki, Laura, sveicināti skatītāji. Nu, jāsaka, opozīcija tos uztvēra kā tādu augstu dušu, kad tika paziņot šie rezultāti. Un šodien visu dienu turpinās opozīcijas savstarpējas konsultācijas un arī konsultācijas ar valsts prezidentu Salomi Zurabišvili. Arī mēs šobrīd atrodamies pie Orbelāni pils, kas ir Gruzijas prezidents rezidents, kur turpinās šobrīd partija un prezidents sarunas par iespējamo nākotnes rīcību šādā situācijā. Izskanējuši dažādi scenāriji, tas skaitā vienotas politiskas frontes veidošana pret Gruzijas sapni vai atteikšanās no iegūtajiem mandātiem, kā arī, protams, tautas aicināšana uz protestiem. Pēc aptuveni vienas stundas prezidents solījus nāk klajā ar ārkārtas paziņojumu, kas varētu sniegt lielāku skaidrību par to, kāds ir nākotnes rīcības scenārijs. Taču, ko paši opozīcijas pārstāvi domā par vēlēšanu rezultātiem, to mēs šodien jautājām vienam no viņiem. Lūdzu video. So we do not recognize the legitimacy of this election. We believe Mēs neatzīstam šo vēlēšanu leģitimitāti. Mūsu izskatā CVK publicētie rezultāti ir pilnībā safabricēti un sagrozīti. Mēs joprojām pētām, kas notika, bet ir bijuši neskaitām piemēri par krāpšanos, iebiedēšanu, kukuļošanu. Ar to ir pietiekami, lai jebkura demokrātija atteiktos atzīt šādus rezultātus. Tas bija Nacionālās kustības vienotība pārstāvis, savukārt cits opozīcijas apvienības koalīcija pārmaiņām līderis Nika Gvaramija ir izteicies vēl skarbāk, viņš šīs aizdītās vēlēšanas ir nosaucis vienkārši par Krievijas spēcoperāciju. Tikmēr valdošā partija Gruzijas sapnis svin savu uzvaru, jau sāka svinēt naktī ar salūtu un autoparādi Gruzijas ielās, kur jaunieši taurējot un vicinot partijas karogus devās braucienos pa Tbilisi ielām. Gruzijas sapnis saņem arī apsveikumus no atsevišķu valstu pārstāvjiem. Pirmais jau uzreiz pēc iecirkņas lēkšanas Gruzijas sapni apsveica Ungārijas premjers Viktors Orbans, tāpat arī pienāca apsveikums no Azerbaidžānas prezidenta Ilhama Alijeva. Uzslavējusi Gruzijas valdošo partiju arī Kremļa propagandiste Margarita Simonjana. Savukārt Eiropas valstu pārstāvju izteikumos manāmas tādas bažas manāmas arī gan vietējo, gan starptautisko novērotāju sniegtajos atzinumos par vēlēšanu norisi, kur fiksēti dažādi pārkāpumi. Vienā iecirknī rezultāti jau ir anulēti, runa ir par Marneulī pilsētas iecirkni, par ko stāstīja jau vakar, kur pašvaldības pārstāvis urnā iebāz veselu žūksni ar biļeteniem. Anulēt visu vēlēšanu rezultātus gan īsti pat opozīcija šeit necer, jo to var izdarīt vienīgi tiesa, bet uz tiesas objektivitāti viņi īsti šeit nepaļaujās. Savukārt, runājot ar cilvēkiem ielās attieksmi, patiesībā ir tāda pārsteidzoši mērana. Vecākās paaudzes cilvēki pensionāri un publiskajā sektorā strādājošie, vismaz no tiem, ko mēs uzrunājām, gluži vai apmierināti jūtas ar šādu rezultātu, jo pensijas ir labas un sabiedriskā sektora algas ir kāpušas. Savukārt jaunieši, studenti, jaunie speciālisti gan ir satraukti, vilšies un neapmierināti. Kā šī vilšanās un neapmierinātība pāraugs tālāk, to mēs redzēsim jau pēc neilga laika, bet šobrīd atgriežamies studijā.